Es viņu ar lielo F. F no X, ņemam sākotnējo funkciju, atņemam funkcijas vērtību punktā A, kas būs īstenībā skaitlis, tad mēs atņemam vienkārši konstanti, un mīnus šis K virziena koeficients reiz X mīnus A. Tagad mēģināsim padomāt par sekojošo. Vai viņai izpildās tas rola, vai šajai funkcijai izpildās rola nosacījuma? Jums tad citu, man liekas, pirmajā mājasdarbā tieši būs dažādas funkcijas, kur jāpārbauda, vai viņām izpildās šie attiecīgo kaut kādu teorēmu nosacījumu. Ja? Tad vai izpildās rola nosacījumu? Kas bija rola nosacījums numur pirmais? Nepārtraukta. Vai viņi neizpildās? Kāpēc? Pati f no x ir nepārtraukta, šis ir konstants, ja mēs nepārtrauktai atņemam konstanti, ir nepārtraukta, un šeit mums ir kaut kāds skaitlis reiz x mīnus a, tur nekas nevar. Tad tur nekas netiek sabojāts. Tagad domājam par otro. Otrais bija, ka funkcija eksistē atrasinājums. Nu, domājam, kas īstenībā ir šīs funkcijas atrasinājums. Tā kā mums ir starpības, nu tad varam katru atsevišķi, vai ne? Tad fx atrasinājums būs f' no x. F no a mums ir konstante. Tātad nulle. Kas bija šeit? Konstante reiz funkcija. Mēs varējām ko? Konstante atstāt, vai ne? Mīnus k reiz funkcijas atvasinājums. Kas ir x mīnus a atvasinājums? Arī kā starpība. X atvasinājums būs 1, a atvasinājums būs 0. Tātad 1. X mīnus k. Vai šis atvasinājums eksistēs? Eksistēs, kāpēc? Jo šis atvasinājums eksistē no pašas teorēmas nosacījumiem, redzam? Ne? Tad šitas atvasinājums eksistē, nu mīnus atkal konstante, mums neko neizbojā. Jā. Ok, un pārbaudam trešo. To izdaram, mēģinam paši, jo tur vienkārši jāliek iekšā f no a un f no b. F no a aprēķinam un f no b. Kamēr es atkal padzēšu otro pusi. Man te jātaupa laiks kaut kādā ziņā. Un atceramies, kas mums bija kāva, ne? Tad, kad mēs rēķinām f no a, piemēram. Kas būs f no a? Tikai lielais f. Es atvainojos. Es ceru, ka jūs neizdarījāt to pašu kļūdu. Tad f no a lielajā funkcijā liekam x vietā a. Ja, tad f no, mazais f no a, nu, mīnus f no a paliek. Mīnus k reiz x vietā liekam a, vai ne? A mīnus a. Kas tas sanāk? Nulle, vai ne? Nulle. Šitie noīsinās un a mīnus a ir nulle. Nulle. Ieliekam b. Šitie gan izmantosim jau mūsu apzīmējumu tagad, jā? Ja? F no B mīnus F no A mīnus. Un kā vietā liekam to, kas mums bija? F no B mīnus F no A dalīts uz B mīnus A. Reiz X vietā B.
Tātad B minus A reiz B minus A. Kas mums notiek? Nu, B minus A mēs varam noīsināt. Nav nula, tāpēc varam noīsināt. Un kas mums paliek? Noīsinās, un ne, jo mīnus zīmīt pirms visa, F no B nāks ar mīnus zīmi, noīsināsies, no A nāks mīnus mīnus plus, noīsināsies. Arī ir nula. Tad izpildās arī trešais nosacījums tajai Rolle teorēmai. Vai ne, ka F no A tagad mums ir vienāds ar F no B. Ko tas mums nozīmēja? Tātad, no Rolle teorēmas, no otrās teorēmas, mums tagad sakojās par Rolle teorēmu izpildās šajai funkcijai. Man, ne? Kas mums tagad bija? Ka eksistē kaut kāds punkts pa vidu C, kas tur bija, kā atvasinājums tajā punktā bija 0. F prim no C ir 0, lielais F. Ja? Ir runa par lielo F. A, kas mums bija lielais atvasinājums? Redzam? Tātad, kas tas ir? No šajienas seko, ka F prim no C liekam iekšā šajā ten C viet, X vietā C. Kas mums sanāk? F prim no C mīnus K ir vienāds ar 0. Un, ko redzam? K tagad varam pārnest uz otru pusi. F prim no C ir vienāds ar K. A, kas bija K? Tas, ko mums vajadzēja. Tas, ko trešā teorēma Lagrange arī teica. Vai ne? F no B mīnus F no A. Dalīts uz B mīnus A. Vajadzīgais pierādīts. Atkal trešo teorēmu pierādījām caur otro. Ja? Otro pierādījām caur pirmo. Trešo pierādījām caur otro. Un ķeramies pie ceturtās, kuru gan nepierādīs. Ai, nē, vēl neķeramies. Piezīmes divas. Jā. Pie šīs. Tad pabeigsim ar ceturto teorēmu un tad iesim pauzīt. Ja? Šito te nosacījumu, ja, mēs viņu kaut kā apzīmējam ar trīs. Vienādojumu trīs izmanto arī mazliet citā formā. Sekojošā, ka to B mīnus A, kas ir dalītājs, nes uz otru pusi kā. Ja? Citiem vārdiem sakot, F no B mīnus F no A var izteikt kā ko? Kā atvasinājums kaut kādā punktā C reiz B mīnus A. Šādā veidā. Iedomājamies, ka mums ir runa par, ka tas A un B ir salīdzinoši tuvu viens otram. Ja? Ja tas A un B ir salīdzinoši tuvu viens otram, tad teorētiski mēs varētu ko? Ja mēs X, A apzīmēm ar X, tad B mēs varētu apzīmēt ar X plus delta X. Ja, ja viņš ir pietiekami tuvs. Jo teorētiski tas izpildās visiem. Ja? Galvenais, lai pa vidu mums izpildās tur tas nepārtrauktība un atvasinājuma eksistē. Ja? Te divi nosacījumi mums tikai. Tātad, ja apzīmē A ar X un B ar X plus delta X. Tad, pirmkārt sapratīsim, kas īstenībā mums ir B mīnus A. Ar ko mums ir vienāds B mīnus A? Delta X paliek pāri, jā, X ir noīsinās. Tad šitas mums īstenībā ir delta x. Un
Un tagad mēģināsim šito tēmu pārrakstīt, ja, no šajienas, kas mums seko. Tātad mums seko F no B, un B vietā tagad liekam to, kas mums ir. Labi, varbūt uzrakstīšu. F no B mīnus F no A. Tagad izmantosim tos apzīmējumus. Kas īstenībā ir B? Tātad B bija x plus delta x, mēs apzīmējam. F no x plus delta x mīnus F no x. Un tas mums īstenībā ir funkcijas pieaugums, piekrītam. Delta F no x. Tas pēc būtības ir delta F no x. Ko tad mēs īstenībā iegūstam? Ja mēs tagad visu saliekam šajā formuliņā, ja, kas ir piezīmē. Ka delta F no x, jeb citiem vārdiem sakot, funkcijas pieaugumu mēs īstenībā varam pierakstīt kā ko? Kā atvasinājums punktā kaut kādā C, ja, kaut kādā C, kas ir starp tajā pieauguma intervāliņā. Reiz kas? Reiz delta x. Mhm. Šitas būs mums ļoti nozīmīgi. Apzīmēsim ar 4. Ar vienādojumu 4. Un nodefinēsim arī viņu. Nodefinēsim. Viņam būs speciāls nosaukums. Tātad vienādojuma 4. Sauc par Lagrange, nu, sakarā ar to, ka tas ir no Lagrange teorēmas iegūts, galīgo pieauguma formulu. Sauc par formulu no latviešu valodas. Jā, tātad par galīgo pieaugumu. Nu, galīgs tādā ziņā, ka mēs par kaut ko galīgi te runājam. Galīgs pieaugums atbilst attiecīgi. Jā, caur šādu formu mēs varam attiecīgi izteikt. Un otrā piezīme. Pirms ķeramies pie ceturtās teorēmas. Ka Rolla teorēma kaut kādā ziņā jau īstenībā to mazliet pieminēju, bet lai ir arī uz pirkstu. Rolla teorēma no Lagrange. Citiem vārdiem sakot, Rolla teorēma ir spēc gadījums. Kāpēc īstenībā? Jo kas bija Rolla teorēmai nosacījumos par F no B un F no A? Ka viņi sakrīt. Un ja viņi sakrīt, tad šitie būs nulle. Ne? Tad varam tās smuk arī pierakstīt. Ja F no A ir vienāds ar F no B, kas bija nosacījums Rolla teorēmai, tad automātiski mums F no B mīnus F no A ir vienāds ar nulle. Un savukārt, ja saucējs ir nulle, tad daļa būs nulle. Tā tad arī atrasinājums būs nulle. Ir redzam ķēdīto, ne? Loģis nepierakstīšu varbūt. Jā, tad F no B mīnus F no A tad ir nulle. Šitas ir vienāds ar nulli, tā tad arī šitas ir vienāds ar nulli. Ja? Ko arī teica Rolla teorija. Un ceturtā, es mēģināšu, ja mēs bez teorēm, bez pierādījuma, tad šeit vajadzētu pietikt. Ceturtā, Cauchy. Tas jau mums šur tur ir parādījies, pie robežām, kas bija. Te atkal trīs nosacījumi, bet te būs jau runa par divām funkcijām. Ja ņemsim F no X un Fi no X. Vai G no X. Labi, ņemam G no X. Lai vieglāk. Ja ir divas funkcijas. Un viņas ir nepārtrauktas. Atkal kaut kādā intervālā AB.
Otrais nosacījums tas pats, kas bija iepriekš, ka eksistē atrisinājumi. Ja? Jau tagad abām funkcijām. Eksistē f prim no x un g prim no x. Eksistē funkciju atrisinājumi visos iekšējos punktos. Intervāla AB iekšējos punktos. Un trešais. Šeit būs vēl viens, ja tai Lagrange teorēmai nekas vairāk nebija vajadzīgs, šeit būs vajadzīgs. Būs vajadzīgs, ka visos x-os no šī intervāla mums tā otra funkcija nedrīkstēs būt nula, tāpēc, ka mēs ar viņu dalīsim. Tātad visiem x-iem izpildās, ka g prim no x nav vienāds ar nulu. Tad, atkal mums eksistēs tāds iekšējais punkts C. Tad eksistē tāds atkal punktiņš C, ka ir sekojošais. Šeit tagad ņemam tā daļu. Tad augšā nāk F prim no C un apakšā nāk tas G prim no C. Ka to atvasinājuma attiecība tajā punktā būs vienāda kaut kādā ziņā pēc līdzības ar šo, tikai augšu paliks tas pats. No B mīgā no A. Ja, ka idejas, ka tās pieskaras divām dažādām funkcijām ir vienādas. To īstenībā sacīt. Nevis vienādas, bet attiecība ir tāda pati kā šo attiecību. Tad F no B mīnus F no A pret